Jaunā gada pirmās trīs dienas nepieredzēti drūmi iesākušās valsts policijas izmeklētājiem. Reģistrētas trīs slepkavības, kā arī narkotika pārdozēšanas gadījums, kura dēļ gājas bojā laulāts pāris. Traģiskais notikums atklāts tikai pēc nedēļas, un visu šo laiku vieni paši dzīvoklī ar atvērtu logu pavadījuši četri pāri mazgadīgie bērni. Jaunākais no viņiem 9 mēnešus veca meitenīte no atūdeņošanās un bada gājusi bojā. Vairāk par traģiskajiem gadījumiem Anets Bērtuls sižetā un brīdinām, ka tajā būs dzirdami vardarbības ainu apraksti. Skatās jaunais gads iesākās ar cerībām, ar jaunu dzīvi. Faktiski valsts policija ir saskārusies šajās pirmajās dienās ar ļoti smagiem noziegumiem. Tā uzruna medijiem šodien iesāka valsts policijas priekšnieks Ints Ķūzis atklājot, jaungada pirmajās dienās reģistrētas trīs slepkavības, visas pastrādātas mankārīgos nolūkos. Vienā gadījumā ir oktobra mēnesī bija pieteikta bezvēs pazudis persona Jēkabpils pusē un faktiski un šo nedēļu arī saņemot akceptu no izmeklēšanas tiesneša par kratīšanu vienā attiecīgā vietā un zemes rakšanas darbiem, faktiski arī tika atrasts šis līķis, kur apakšā arī tika konstatēts, kad ir īpašumi pārrakstīti. Un otrs gadījums, kas ir Bauskā, kur arī sieviete, kas ir dzīvokļa īpašniece, izīrējis dzīvokli diviem jauniešiem, kur arī šo dzīvokļu īpašnieci pēc tam arī ir noslapkavojuši. Sievietes līķis tika sadalīts daļās un ievietots divos polietilēna maisos, kas savukārt tika novietot uz balkonu, kur arī tika atrasta 3. janvārī. Viņai nolaupītās mantas policija atradusi Lombardā. Trešā slepkavība paveikta Rīgā Brasas iecirkņu teritorijā. Bet lielāko uzmanību policija pievērsusi kādam gadījumam Dobelē, kur vardarbīgas nāves pazīmes nav konstatētas. Šeit pat neiet runa par kriminālu atbildību, šeit tā ir morāla atbildība. Vakar pēcpusdienā pie policijas vērsusies sieviete, kas atgriezusies mājās pēc vairāku nedēļu ilgas ciemošanās, konstatējusi, ka ar meitu nav iespējams sazināties, bet viņas aizslēgtajā dzīvoklī dzirdama bērnu raudāšana. Glābējiem iekļūstot dzīvoklī pa logu atklājās, ka bērnu vecāki, iespējams pārdozējot narkotikas, gājuši bojā jau pirms nedēļas. 66. Gadā dzimis vīrietis un 93. Gadā dzimusi sieviete atradās gultā miruši, un zem gultas atradās 9 mēnešu jauna meitenīte, arī mirusi. Dzīvoklī vēl atradās, kā jau valsts policijas priekšnieks minēja, tātad 3, 4 un 5 gadu veci bērni, kas tika nogādāti Dobeles slimnīcā, bērnu nodaļā, kur tika konstatēts, ka viņu organismi ir novājināti, proti ir atūdeņošanās, ir organismi novājināti no nēšanas. Dobeles gadījumā valsts policija visvairāk šokējusi apkārtējo bezatbildību un neieinteresētību, jo, lai arī dzīvoklis ar bojāgājušiem atradies daudz dzīvokļu mājā, tajā bijis atvērts loks un raudājuši bērni, nedēļas laikā neviens pats cilvēks nav piezvanījis policijai, lai pavēstītu, ka iespējams kaut kas nav kārtībā. Nedzirdēt to nevarēja. Kādam tas bija jādzird? Pirmais 9 mēnešu vecais bērns faktiski nomirs badā. Šeit pietikās ar vienu zvanu policijai vai jebkam, jebkuram dienestam, lai izbrauktu un varbūt tās arī glābtu. Pēc policijas teiktā ģimenē bijis trūcīgo statusu stāmītusi pašvaldības piešķirtā dzīvoklī. Septembra sākumā pieņemts lēmums par vīriešu nošķiršanu no ģimenes, tomēr pēc tam vīrs ar sievu esot salabuši un atsākuši kopdzīvi. Ģimene nesot bijusi vietējās bāriņtiesas redzeslokā, bērni esot bijuši apkopti un pabaroti, apmeklējuši izglītības iestādes un dažādas nodarbības. Aneta Bērtulī, Voržepīckis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.